Pirms dažām nedēļām profesors Sandijs Grīns no Londonas Universitātes prezentēja jauna pētījuma rezultātus par to, cik lielā mērā cilvēku izredzes dzīvē ir atkarīgas no tā, kā attiecīgajā valstī strādā skola. Jo nav tā, ka visās valstīs, pat visās attīstītajās valstīs, cilvēku sekmes dzīvē ir vienādi atkarīgas no viņu pašu centieniem, piemēram, labi mācīties, pēc tam labi studēt un labi strādāt. Lielā mērā cilvēku sekmes ir atkarīgas arī no tā, cik attiecīga skolu sistēma ir vienlīdzīga, respektīvi, cik lielā mērā tā nodrošina vienlīdzīgas iespējas bērniem no labāk situētām un sliktāk situētām ģimenēm, no izglītotu vecāku ģimenēm un mazāk izglītotu vecāku ģimenēm. Eiropā vis vienlīdzīgāka, respektīvi, egalitārāka skolu sistēma ir Ziemeļvalstīs. Piemēram, Zviedrijā vai Somijā bērnu sekmes gan skolā, gan dzīvē ir mazāk atkarīgas no tā, vai viņu vecākiem ir vairāk ienākumu, vai arī vai viņu vecāki ir izglītoti vai nav. Savukārt, tādās valstīs kā Lielbritānija vai arī ārpus Eiropas, tādās valstīs kā ASV, ļoti lielā mērā cilvēka izredzes tikt pie labas izglītības un arī vēlāk pie labiem ienākumiem ir atkarīgas no vecāku izglītības un ienākumu līmeņa. Kāpēc tas tā notiek? Tāpēc, ka dažādas izglītības sistēmas dod priekšroku dažādām lietām, respektīvi ir izglītības sistēmas, kas vairāk ir vērstas uz to, lai nodrošinātu vienādas iespējas bērniem neatkarīgi no viņu izcelsmes, un ir izglītības sistēmas, kas vairāk ir orientētas uz to, lai veicinātu izcilību un dotu iespējas tieši tiem bērniem, kas jau ir labāk sagatavoti, pirms viņi atnāk uz skolu. Turklāt nav tā, ka tikai tādās valstīs kā ASV vai Lielbritānija cilvēku ienākumi un veiksme dzīvē vēlāk ir atkarīga no tā, uz kādu skolu viņi gāja un vai tā bija, piemēram, labāk situēto ģimeņu bērnu skola vai sliktāk situēto ģimeņu bērnu skola. Ir arī Latvijā zināms, ka aptuveni 43% nabadzības risks ir tām ģimenēm, kur viens vai abi vecāki ir ar nepabeigtu skolas izglītību. Tas ir visaugstākais risks Eiropā, starp citu. Vai cilvēkam ir pabeigta skolas izglītība, tiešā veidā ietekmē izredzes dzīvē un ienākumus. Tas ir vienkārši tāds dabas fakts, vai ir iespējams kaut ko darīt, lai mainītu šo situāciju? Tas pats profesors Sandijs Grīns ir novērojis, ka tajās valstīs, kur skolu sistēmas vairāk nodrošinā vienlīdzīgas iespējas bērniem no dažādām ģimenēm, arī cilvēku uzticēšanas citiem cilvēkiem un tai skaitā politiķiem ir daudz augstāka. Piemēram, Zviedrijā vai Somijā uzticēšanās gan citiem sabiedrības locekļiem, gan politiķiem nekritās. Savukārt visās pārējās pasaules valstīs tā visu laiku kritās. Tātad ir zināma likumsakarība, ka tur, kur cilvēkiem ir vienādas iespējas, tur viņi arī ir vairāk tendēti ticēt un uzticēties citiem cilvēkiem. Līdz ar to būtu diezgan vērtīgi padomāt, kā mēs Latvijai varētu veicināt, lai arī mūsu skolu sistēma vairāk veicinātu vienlīdzīgas iespējas arī tiem bērniem, kas nāk no maz izglītotu vecāku ģimenēm, no sliktāk situētu vecāku ģimenēm un no sarežģītākiem dzīves apstākļiem.